Re, viss ēters ir te! Ludvigam van Beethovenam pavisam ir 32 klavieru sonātas, un šis ir žanrs, ko dēvē arī par dižā komponista radošo darbistabu, jo sonātas Beethovens rakstīs visu mūžu garumā. Pianistu vidū tās pielīdzinātas ABC, kas jāapgūst jau skolas laikā. Ja salīdzinu pirmo sonātu un pēdējo sonātu, ko šovakar koncertā dzirdēsiet, tās ir pilnīgi divas atšķirīgas pasaules. Pirmais ir Beethovens, kas ir ļoti līdzīgs saviem priekšgājējiem, kas mēģina atdarināt šo stilu, kaut arī ir jūtams Beethovenam raksturīgās iezīmes. Bet pēdējā sonāta jau ir pilnīgi jau citā pasaulē un, var teikt, paceļas jau virs šīs zemes. Rudens kamermūzikas festivāla atklāšanas koncertā Daumans Liepiņš izpildīs arī pastorālo sonātu, kas iezīmē Beethovena kā komponista brieduma periodu. Pianista nolūks koncertprogrammā esot izcelt tieši komponista personību mūzikā, savas kā atskaņotāja mākslinieka interpretācijas atstājot otrajā plānā. Šādos gadījumos vissvarīgākais ir tiešām nolikt malā to savu personību un censties atrast, ko mūzika pati par sevi stāst. Divu nedēļu garumā Rudens kamermūzikas festivāls Rīgā, Jūrmalā, Madonā, Talsos un Daugavpilī piedāvās 9 koncertus. Ja festivāla pirmajā nedēļā sevi parādīt dot iespēju jaunajiem mūziķiem, otrās nedēļas koncertos uzstāsies jau pasaules atzinību gubuši kamermūziķi. Cintaru koncertzālē uzstāsies brīnišķīgais 4 franču džentlmeņu stīgu kvartets, kvartets Modigliani. Ikdienā viņi mīt Parīzē un kopā viņi spēlē jau 15 gadus. Un kā kritiķi par viņiem saka, tas ir ansambls ar perfekti izbalansētu skanējumu. Mēs iesākam ar Beethovenu un mēs noslēdzam ar Bachu. Un tas būs Bacha 6 čelo svītas, kuras atskaņos pasaules slavenais franču čelists Jean-Guyens Queyras. Rudens kamermūzikas festivāls sāksies jau šovakar un ilgs līdz 20. oktobrim. Līga Gaigala un Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.